Kristīgās vērtības un mūzika – tas ir stipras ģimenes balsts, turklāt mūzika ir viens no dzīves lidojuma spārniem, par to pārliecināta Ozoliņa ģimene no Kuldīgas. Māma Marta Ozoliņa jau 35 gadus ir skolotāja Ernesta Vignera Kuldīgas mūzikas skolā. Viņa ir arī ērģelniece un koncerta meistare. Mūzikā viņa ir ievedusi arī savus 4 bērnus, un kad uz skatuves viņi visi kopā muzicē, elpu aizturējuši cilvēki viņos klausās ne tikai Latvijā, bet arī ārzemēs, jo cilvēki nebeidz apbrīnot tik kupla un muzikāla ģimene. Marta pati nāk no Liepājas, 3 bērnu ģimenes, kur arī visi mācījās mūzikas skolā. Ir jauki, ja ir mamma, tētis un vēl brālis un māsa. Es biju vidējais bērns, un Liepāja toreiz bija ļoti liela pilsēta, bija ļoti daudz cilvēku, bija pat 100 000 iedzīvotāju. Un viss notika, un man tā likās ļoti liela pilsēta, un daudz bija ko darīt, daudz kur iet. Un mēs, man liekas, arī bijām diezgan aktīvi. Mums bija māmiņa, kas pat bija ļoti, ļoti aktīva. Viņa dziedāja baznīcas kori, un viņai ļoti patika mūzika, un mēs gājām uz daudziem koncertiem mūzikas skolā. Un vēlāk, kad jau es mācījos pat mūzikas skolā, mums bija arī tādi obligātie koncerti. Un tad reizēm bija tā, kad es un mana mamma un vēl kādas skolotājas bija, un vairāk nebija atnākuši, bet manai mammai visi interesēja. Un tā viņai līdz 1. vecumam viņa visur gribēja piedalīties, kur vien tik varēja. Un bija tā, ka mana mamma apmeklēja Baptistu baznīcu un mans tētis Luterāņu baznīcu. Viņi gāja katrs savā baznīcā, un nebija nekādas problēmas. Un tad, kad bija kāda svētka, tad mans tētis atnāca uz Baptistu baznīcu, vai māma aizgāja Luterāņu baznīcu, un nekādas domstarpības tikai tāpēc necēlās. Es kā tādu lielu dārgumu atceros, kad, lai arī kaut kur ārpus skolas gāja reizēm grūti, vai mācībās, vai arī zināju jau, ka mēs esam ticīgi ģimeni, kad mēs arī gājām baznīcā. Protams, mēs gājām mammai līdzi. Un tad arī skolotāji bija diezgan nikni, tāds laiks, diezgan uzknābāji. Un arī bija citas kādas grūtības, kādas nesaprašanās ar vienaudžiem kaut kur ārpusē. Vai tad zināja, ka atnāks mājās, ka vienmēr būs labi, kad vecāki mūs mīl un kad mājās patiešām ir labi. Un tā es domāju, ka tas ir jauki. Tāpēc arī, ja maniem bērniem, kā visādi iet labāk, sliktāk, bet ja viņiem ir mājas, kur viņi saprot, un kur viņiem ir vecāki, kas viņus mīl, par viņiem domā, arī lūdz, tad taču nevajadzētu būt tādas grūtības, ko nevarētu pārvarēt, es domāju. Martas Ozoliņas dzīves biedrs Egils šobrīd ir sludinātājs Ūžavas baptistu draudzē. Arī tur Marta palīdz ar muzicēšanu. Viņa saka, arī bērniem bija, kur uzstāties. Jā, tā kādreiz tā meitenes runāja, kāds ir tavs ideāls, vai drauga, vai topošā vīra. Es tā nekad nezināju nosaukt kādas noteiktas īpašības, vai tur zils acis, vai brūns, vai lokaini mati, vai... Protams, no tām ārējām īpašībām gribēs, lai būtu mazliet garāks par mani un varbūt pāris gadus vecāks. Bet kaut kā, kad es iepazinos Egilu, savu vīru, tad nākamo, tad es tā jūtu, kad mums ir kaut kāda tāda dvēseles saskaņa, kad viņš ļoti interesējas par mani, un pat tad, kad es tā neizrādīju tādu īpašu interesi sākumā, tad viņš tomēr laiku pa laikam atgādināja, ka viņš ir. Un viņš es nekad nedzirdēju, ka viņš kādu cilvēku par kādu izrunātos vai nievājoši, vai apsmietu, vai, ko es biju dzirdējis no citiem, tādu, viņš jau tāds un šitāds, un nekad viņš tā neizteicās ne par vienu. Un tad interesanti, kad visvairāk mani uzrunāja viena glezna. Viņš mācījās Lišajā mākslas vidusskolā Rīgā, un es tā jau nezināju no sākuma, ka tā ļoti
man viņš patīk vai kā, un, nu, kā jau tādai meitenei varbūt vairāk patīk, un tur kāds, nu, kā ir vai ne. Un viņš vienreiz man atnes uz dāvinai gleznu, tāds kliņģerīts. Un es domāju, nu, ko viņš man dāvina to gleznu, nolika istabā, apgriez otrādi, un tā. Un pēc laika, un domāju, jāpaskatās, kāda tā glezna nolika tā kā ir, ar visām puķītēm. Un tā ar vienu paskatījos, un ar vienu labāk tā glezna patika, un ar vienu labāk. Un tā glezna man caur to, ko viņš bija gleznojis, un man atnesa caur tām puķēm, un tas man tiešām ļoti uzrunāja. Un tad, jā, mēs sākām vēlāk vairāk draudzēties, bet viens aspekts bija, kad viņš arī nāca no ticīgas ģimenes, un arī šajā ziņā mums bija ko pārunāt, un mēs varējām tā kopīgi arī par tādām garīgām lietām runāt. Jā, es domāju, ka ticība ļoti daudz spēj dot, un ja tā saka, tad Bībele ir visdetalizētākā grāmata, kas māca, kā dzīvot tādu labu, garīgu dzīvi un kā nepazaudēt savu cilvēcību, jebkuros apstākļos. Ne tajos, kas tagad, ne tajos, kas varbūt nāks un būs vēl grūtāk nekā tagad. Un es domāju, ka ar ticības bērniem iedod arī drosme, ka tu nekad neesi viens, un ka tev vienmēr, ja nav mamma un tētis blakus, tev ir Dievs blakus, un viņš tikai viens lūgšanas attālumā, tu viņam visu var izteikt, tev nav jābaidās, kā maziņam no tumsas, un vēlāk arī, kad viņš aiziet uz citu pilsētu, es nevaru viņu izsargāt vairāk, es aizlūdzu par viņu, un es zinu, ka viņš ir Dieva apsardzībā, un bērns arī pats to zina, un viņš nenomaldīsies tajos visos informācijas jūkļos un visos piedāvājumos, kas teikt līdz ar atkal Latviju kļuva brīva, arī daudz, kas nav labs, kas nāk iekšā, un ka viņš nenomaldīsies, un ka viņam būs pamats, uz ko stāvēt, un arī cilvēciskās attiecības būs daudz jaukākas gan savā ģimenē, gan ar kolēģiem, un tad vēl nav tā, ka tu tikai tici un gaidi, lai Dievs tev dod. Pašam ir ļoti daudz jāstrādā no visiem spēkiem. Un jāpaļaujās, ka Dievs tev palīdzēs, un tad arī būs labs rezultāts. Un tad arī varbūt tu neiekāros to, ko tu nekādu nevar dabūt, vai tu tiecies pēc kaut kā, kas tev vispār nav labs, tad tā padomā, varbūt man to nemaz nevajag. Bet kādās citās lietās tev dod ļoti tādu lielu vēlēšanos kaut ko sasniegt. Tas ir ļoti skaisti, jo daudz tādu ģimeņu nav. Tas satuvina mūs vairāk kopā, kad mēs muzicējam. Un tā, ka mums ir jāmuzicē, tad mēs esam visi kopā. Tas ir iemesls, lai mēs satiktos visi svētkos, un pieņemsim kā šie svētki mammai, tad mēs esam visi kopā, un mēs esam laimīgi, ka mēs varam spēlēt. Viņa teica, ka bija divas lietas jāizpild, bija jāiet muzikas skolā un arī baznīcā bija jāiet. Un to mēs arī izdarījām. Mēs muzikas skolu visiem bija jāpabeidz, un tad var izvēlēties, vai turpināt šo ceļu, vai arī kaut ko citu. Bet daļa no mums izvēlējās mūziku. Un, protams, viņa bija stingra, teica, ka jāpabeidz, un tas ir jādara. Es to uzskatu par mammas ideālu. Viņa ir pacietīga, viņa ir pazemīga, viņa ir vienmēr mīloša, viņa vienmēr rūpējās un domā par bērniem, par citiem un mazāk par sevi. Viņa vienmēr ir sirsnīga, vienmēr jauka, vienmēr pozitīvi domājoša, vienmēr cenšas pacelt, nekad nemēģina pārmest, nekad nepārmet, bet iedrošina. Viņas var mācīties tieši šajā ansambļa organizēšanas ziņā, ka viņi to dara tādā
mierā, pacietībā, mīlestībā. Viņa nekad tā kaut kā nerājas vai strikti kaut kā. Viņa spēja visus tā saaicināt, sapulcināt uz to mēģināšanu. Kaut vai visi ir tikko atbraukuši no Rīgas piekusuši un kā pat negrib citreiz, bet viņi tā mīļi, nu satakiet uz mēģinājumu un tā, un ka visi arī tad tā paklaus. Nekad nekas nav tā ar bargumu panākts. Ceļamaize. Noteikti varbūt attieksme pret dzīvi. Viss tas, kā viņi dzīvo, kā mēs redzam, kā viņi dzīvo. Es gribētu līdzīgi, principā, balstīt tās vērtības, kas ir viņiem, paņemt tās vērtības un savā dzīvē. Pats galvenais, ka viņi mums neko nav uzspieduši, ka viņi ar to savu piemēru ir parādījuši tās labākās lietas, ka mēs paši izvērtējot un salīdzinot no malas, redzot, kā ir citiem cilvēkiem, kā ir citās ģimenēs un kā dzīvo mūsu tēvs un mamma, ka mēs paši esam izvēlējušies sekot viņu pēdās. Kad viņi nav mums, es pat teikšu, pat īsti neko aizlieguši darīt vai aizlieguši kaut kur iet, mēs esam bijuši brīvi arī kā pusaudžu vecumā un varbūt pat arī kā bērni savā ziņā, kad vēl bijām mazi, bet tas, ka mums nav varbūt gribējies iet neceļos vai kaut kādos sānu ceļos, jo mums ir ieaudzināts tas pareizais, bet tas patiesais vai tas caur to brīvo izvēlēties, salīdzinot un redzot. Galvenokārt mēs satiekamies pirms ārzemju koncertu turnejām. Mums jau ir izvēlēts repertuārs iepriekš, un mēs katrs mājās jau apgūstam savus partijas jau kādu pusgadu iepriekš. Un tad pirms koncertiem mēs sabraucam kopā, un kādu nedēļu mēs tā cītīgi strādājam, un tad braucam ārzemju koncertu turnejās. Protams, arī spēlējam koncertos Latvijā, kur mūs aicina. Tad, kad visi bērni bija vēl mājās, tad vairāk tas viss bija uz manim. Es izvēlējos, sarakstīju aranžīs, sasaucu visus mēģinājumus, spēlējām. Bet tagad jau viss ir gudri un ļoti gudri, un ir maģistri arī mūzikā, un katram ir savas domas. Tagad ir tā, ka mēs to visu darām kopīgi. Visgrūtākais ir atrast skaņdarbu, kurš mums būtu piemērots. Un ja vienam nepatīk, tad nevar viņu ņemt. Kaut vai pārējiem patīk. Ja visiem patīk, tad katrs pieliek savu ārtavu, tā teikt, un savu domu, un mēs spēlējam un atrodam, ka tas ir labāk, un tā, un varbūt arī paiet kāds laiks, mēs ņemam atkal to skaņdarbu un atkal uzlabojam. Jo šķiet, ka paši kaut ko var vairāk un iznāk skaistāk. Mums ir tā laime ar mūziku arī iepazīt pasauli. Mēs ceļojam jau kopš 2000. gada. Pirmais brauciens mums bija uz Gēstekti, kad mūs uzaicināja. Un tā mēs saņēmām drosmi. Un tagad tas jau ceļš ir plašāks. Mēs braucam uz Skandināviju, Vāciju, protams. Un pirms tam mēs krietni mēģinām, tad gan, bet tā par šo tādu skolas laiku. Tagad jau ir visi diezgan aizņemti, un tad, kad ir mums kāds koncerts, vai piemēram tā, ka šodien, tad visi sakārto savu dzīvi un atrod laiku, lai sanāktu mājās, tad varētu teikt, ka bērni atbrauc arī daļai dēļ mūzikas. Man liekas, ka tas ir pozitīvi, jā. Tas jau vienmēr, uz to mēs esam gājuši, kā teikt. No tā lidojuma, tie ir viens no spārniem. Mūzika no lidojuma ir viens no spārniem. Savu sirds mīlestību Marta ieliek arī savos audzēkņos mūzikas skolā. Mēs spēlējam skaņdarbiņu, Pavasara šalkas un komponists Sindings. Tātad norvēģu komponists, dzīvojis vienā laikā ar Grīgu. Un tas pats nosaukums jau izsaka Pavasara šalkas. Par ko tad tur varētu būt runa? Par pavasari, vai ne? Par pavasari,
pavasars dabā, bet kur vēl var būt pavasars? Sirdī. Tieši tā, pavasars sirdī, cilvēku sirdī. Tā, un tagad man izspēlē melodiju, ja? Bet lai tu varētu dabūt tādu skaistu, nu tā kā stīgas varbūt izvēlk, vai tā kā dziedājumu. Izspēlēsim abām rokām. Un šitā ir krāsa, ja, rebmo mažors. Jā, tā nav tā kā melodija, un tad nāk otro reizīt, vai ne? Pasniņš izlien laukā. Paskatās augsts, vēl ir reku minors, jā, fa minors. Bet nekas, viņš cīnīsies. Un reku atnāk vēja brāzi. Jā, un tagad viņš atkal sapurinās, saņem spēks. Un tagad jau parādās ziediņš, jā. Un viena diena beigusies, jā. Man liekas, ka mans darbs ir ļoti jauks. Man nekad nav 2 dienas vienāds, jo arī bērniņš katreiz atnāk savādāks. Un tad ir tā, ka tu redz, kā viņš no tāda, kurš nevar pilnīgi neko, ka viņš izaug par jau tādu varošu, un viņš aiziet tālāk, un es viņam iemācījos, nu, kaut ko tādu jauku, ne jau tikai tur zināt, kur ir do, re, mi vai fa, bet, nu, arī tādu dvēseles tādu skaistumu. Mēs taču caur mūziku tik daudz lietas pārunājam, un caur šīm skaņām viņš mācās uztvert skaistumu. Un es esmu pārliecināta, ka tie bērni, kas mācās, kas ir mācījušies mūziku, un es arī šeit pievilkt arī mākslu, ka viņi nekad nebūs slikti vai ļauni vai cietsirdīgi. Nu, ar ļoti retiem izņēmumiem viņi būs noteikti daudz labāk visai sabiedrībai, un tas būtu iegūms katram vienā mūsu valstī, ja bērni mācītos mūziku, mākslu, un viņi arī daudz labāk darīt jebkuru citu ikdienišķo darbu, jo viņi ir raduši strādāt, viņi ir raduši būt atbildīgi, ja mums ir priekšā spēlēšanas eksāmeni, ir jāizdara, ir jāsaņemās, un viņi arī ļoti iemācās sadalīt savu laiku. Un jā, nu tā es kādreiz arī nāku, es esmu piekusus un varbūt domāju, ai, atkal jānāk, bet kad satver skolas durvis un ienāk, tad es atkal esmu priecīga. Un tiešām, man liekas, ka es arī mīlu savus bērnus. Reizēm jau parājos arī tā, viņi paskatās, tas tā dusmīgāk paliek, bet tad, kad viņi iet no klases ārā, tad es saku, nu, es tev atkal ļoti gaidīšu, un tad mēs esam izlīguši. Tad viņi zina, ka viņi tomēr gaida, un es neesmu dusmīgi, ka viņš aizvērš dodi. Bet klausies, kad nāk tas pavasars, ja viņš nāk, tu no turienes, no kurienes nāk, ja no mežiem nāk, un tu vienā brīdī piesadzies, tā kā tu redz gājputnes, ja, gulbas atlidojas, ja, tur. Tad vienā brīdī viņš jau tev ir, jā, tev klāt, un tu viņu paņem, turpini to, un es uzreiz tā. Un tad turi pedāli, nelaid pedāli vaļā. Nu, ir mainījušies, jā, ir mainījušies. Viņi sākumā, arī vecāki, jā, viņi tomēr, kā var teikt, varbūt vairāk uzticējās, vairāk cienīja skolotāju. Bet tagad jau viņiem arī diezgan daudz pretenzijas ir, un tas viss vairāk, kad īsti nav laika mācīties. Un tagad jau vispār ir tā tendence, mājas darbi nekādi, skolotājiem viss ir jāiemāca. Bet mūziku vecākās klasēs nevar tikai tev vien iemācīt. Mēs varam dot padomu, ieteikt, bet ir jāstrādā pašam. Un kas to nesaprot, tas kaut kā velkās. Arī labi, bet es vēl saku tā, pat ja mums ir 10 bāļu sistēma, ja arī viņš dabūna 5 vai 4 pārbaudas eksāmenos, tad arī tas ir daudz labāk nekā viņš nemaz nebūtu nācis, jo viņš tomēr ir nācis, un arī to 5 nopelnīt ir daudz arī jādara. Un tomēr viņam ir kā bagāža, viņš arī ļoti viduvējs var viduvējiem, viņš tomēr ir daudz ko iemācījies par tiem gadiem. Skolotājiem ir grūti ar tādu. Viņš visu laiku
jāvelk, jāstum, jāgrūž uz to nākošo ieskaitu. Un tad, kad tā ir pagājusi, tad viņš saka, nu, es darīšu, tagad nākošais tā vairs nebūs. Un pāris stundas ir tā kā vajag kaut kas iet priekš, tad atkal jāgrož, jāstiep un jāvelk. Un tā līdz viņš dabūna to skolas beigšanas diplomu un tad aiziet laimīgs. Un tad domā, nekad mūžā nespēlēšu, nekad mūžā. Un paiet kāds laiks, un tomēr viņš spēlē. Īstenībā viss, ko dzīvē iemācies, tas viss ir noderīgs. Nezinu, kad un kur. Bet, arī zinu, protams, jā, bet daudz kuri, kad nezinu, piemēram, tu aizbrauc, tu nezini, ka tev tur liks priekšā to un to spēlēt vai darīt. Vienkārši tev jābūt gatavam un jāpieņem jebkurš izaicinājums ar prieku. Tā jau saka, ka tādi cilvēki, kas dzīvē daudz ko sasnieguši, viņiem piedāvā, viņus reiz apsola, pieņem, jā? Un tad viņi domā, kā to darīt. Ir viena daļa, kas tad uzreiz atsakās un neizdara, bet tie apņēmīgākie cilvēki, viņi domā, kā to darīt, un viņi izdara. Jā. Un es gribētu būt pie tā otra varianta, kas apņemās un izdara. Un tad, ja, protams, ir jāpūlās, bet ir arī prieks. Un īstenībā, jo lielāk darba ieliek, jo lielāks prieks par kaut ko. Un tā jau arī Blaumans ir teicis lietām, kas iekrīt klēpī, par tām nav nekāda prieka, bet par ko tev jācīnās. Jā, un tāpat par mūzikas skolu ir jācīnās mamām arī un tētiem un omēm. Kad jautājumi, par ko Marta varētu pateikties savā dzīvē, viņa smejas un saka, nepietiks raidījumā vietas, un nosaukti tie gan mūzikas skolas audzēkņi, gan klausītāji, gan ziedu klēpji, kas saņemti par uzstāšanos, un, protams, paši tuvākie. Par vecākiem. Un tiešām bija ļoti labi vecāki, kas mīlēja savus bērnus un rūpējās. Un ziedoja arī daudz ko saviem bērniem, par māsu, par brāli. Viņi vēl joprojām ir, un mēs ar māsu īpaši daudz kopā esam mūzikā. Par izglītību, un par to, ka es varēju daudz mācīties. Un kad es stājos mūzikas augstskolā, tad bija ļoti liels jautājums, vai man uzņēmis, jo es nācu no nepareizās ģimenes. Un man jau gan iedeva rekomendāciju, bet neviens necerēja, ka es tur iestāšos, bet kā par brīnumu. Un tomēr uzņēma, un es arī laimīgi pabeidzu, bez tādām lielām problēmām. Ne visiem tas tā izdevās. Un tas arī pateicos par darbu šeit, Kuldīgā. Ir skaista pilsēta, man arī brīnišķīgi kolēģi. Un es domāju, tā kā mēs satiekam savā skolā, mēs tiešām kā viena ģimene un kolēģītes ir tāds, kas palīdz vienu otrai. Un man arī kolēģis, kam ir dārs, viņas man apdāvina ar āboliem, ar ievārījumiem, ar konserviem. Tā dalās šeit ļoti un interesējās. Tas ir tiešām brīnišķīgi. Man liekas, ka tas ir retums šodien, kur var tik draudzīgi dzīvot. Un tad es arī esmu priecīga par ceļojumiem kopā ar kori, ar kantus es sāku. Tas man deva drošību, kad mēs varējām arī sākt ar savu ģimeni. Es paskatījos, kad varbūt es arī varu pamēģināt. Es domāju, ka bija jau kaut kāda pieredze. No sākuma es biju ļoti bailīga ar savu ģimeni kaut ko uzsākt, bet tā pamazām saņēma iedrošinājumus. Protams, par dzīves biedru. Tā kā es domāju, ka Dievs man diez vai labāk būtu varējis piešķirt, kad viņš man ļoti atbalsta un saprot un pieņem tā, kā ir. Viņš arī neprasa no manis kaut ko tādu, ko es nevarētu, vai ne? Un tad par bērniem. Pirmkārt jau, kad viņi piedzima veseli, kad viņiem nav tādas problēmas, ne fiziskas, ne garīgas, ne arī vai veselības tādas liels problēmas, ka viņi ir gudri, viņi var mācīties. Man ir arī 2 mazbērni. Un vienai meitai ir draugs, un tad 2 vēl meklē to otro pusi. Jācer, ka atradīs arī tādu
priekš sevis to labāko cilvēku. Jā, arī par draudzi, par baznīcu, par ticību. Jā, nu par latviešu tautu. Par to gan tā sāp sirds, ka mums tā neiet tik labi, kā vajadzētu, bet arī nav tik slikti kā daudz kur citur. Un mums ir iespējas kaut ko labu vismaz savā apkārtnē darīt. Mēs nevaram mainīt visu pasauli, nevaram mainīt pat savu valsti, bet to mazo pasaulīti, kur mēs esam, mēs varam darīt gaišāk, priecīgāk.